Iekāpjot auto, piesprādzēties, braucot ar velosipēdu, lietot ķiveri, nešķērsot ielu pie sarkanās gaismas. Šīs pamatlietas, kas jāievēro ikdienas satiksmē, īpaši tad, ja blakus ir bērni. Rādīt priekšzīmi. Tam šovasar veltīt īpaša kampaņa Tava priekšzīme – labākā ceļazīme. Un tās laikā šodien par pieaugušo atbildību rādīt pareizu piemēru bērniem tika runāts īpašā diskusijā. Novērojam liecinot, ka teju pusi bērnu automašīnās netiek piesprādzēta, pat ja ir bērnu sēdeklīša. Pieaugušo vidū nesprādzējis katrs desmitais. Vieglprātīga attieksme arī velobraucējiem. To, kuri izmanto velo ķiveres, ir izteiktā mazākumā. Ķiveres lieto arī tikai trešdaļa bērnu vecumā līdz 12 gadiem, kad tās ir obligātas. Bieži vien tās ir pieaugušo rīcības sekas. Es gribētu šito problēmu pagriezt bišķīt savādāk, un es gribētu teikt, ka šī diskusija nav domāta, piemēram, tikai jaunajām ģimenēm, kurās aug bērni. Šī diskusija ir domāta sabiedrībai un ikvienam cilvēkam. Nav svarīgi, vai tu esi bezbērnu vecāks, vai tevi 10 bērnu, vai tevi 20 mazbērnu. Viņa domāta jebkuram vecumam, jebkuram cilvēkam, un tikai šādā veidā mēs, ik katrs cilvēks, bērns skatās un mācās ne tikai no vecākiem. Protams, viņš to dara pirmkārt no vecākiem. Bet viņš iet arī pa ielu, viņš redz arī, ka pa ielu brauc onkulis bez ķivers, viņš redz arī, ka cita tanti veikalā bērnu nesprādzē mašīnā, kāpēc man jāpiesprādzējas un tā tālāk. Līdz ar to šie visi sīkumi patiesībā saliek kopā to lielo smuko puzlīti. Visvairāk trauma tiek gūtas braucot ar velosipēdiem. Kritienu sekas var būt gan uz visu vasaru, gan smagākos gadījumos uz visu mūžu. Tāpēc mediķi jo īpaši ceļ trauksmi par to, cik kritiski svarīgi ir veicināt sabiedrības izpratni par traumām un to sekām, kas iestājas, ja netiek ievēroti drošības pamata principi satiksmē.